Sveicināti studijā. Andris Lapiņš, tevi varētu piesaukt kā multifunkcionālists, laikam gan sporta fans, sportists, operdziedātājs, nu jau arī pretendents uz braukšanu uz Eirovīziju. Sākumā par sportu. Kādas tev varbūt pēdējās spilgtās emocijas saistībā ar sporta notikumiem? Dinamo, Ernests Gulbis, badmintona notikumi? Nu, neapšaubām, ja jūtam olimpiādes, ja, teiksim, ja, gaisotne, aura, ja, un es domāju, tā kā ik viens normāls, ja, iedzīvotājs, ja mēs gaidām olimpiādu, kura būs šogad Krievijā, un es gribētu tev, Artur, pajautāt, vai ir iegūta akreditācija jau uz olimpiādu. Visi kārtībā. Kā tad dodies prom vīza, kā tā beidzot? Ja? Nu, šoreiz ir tā, ka akreditācija ir komplektācijā ar vīzu, un tā kā līdz ar to 6. Februārī kopā ar delegāciju, ņemot vērā, ka šogad būs speciālais čarters Rīga Soči tiešais reizes, tad došu uz turieni. Un kaut arī daži varbūt biedē ar dažādām nedrošībām, kas varētu tur būt, bet es domāju par to, kas notiks pašos Sočos, es pārāk nedroši nejūtos. Tātad to, TV 24, jā, fani un arī, teiksim, būs. Var sekot līdz Artu reportāžām, jā, kur tad varēsim redzēt? Nu, gan šeit būs, būs diezgan daudz, jā, kur citur. Jā, kur vēl? Šur tur rādio, šur tur televīzija vēl būs, tā kā būs iespēja. Nepašobam, ar lielāko gandarījumu, vienmēr un prieku, ja es klausos Artūru, ja, analīziskos, teiksim, komentārus un reportārus no dažādām notikuma vietām. Mēs klājumiem visu, teiksim. Katru dienu celšos ar vienu mērķu, lai teiksim, ja, iepazītos ar jauniem no Krievijas, no Sočiem. Pats tur esmu bijis, ļoti patīkās. Ja, kas tavi favorīti būs Sočos, ja mēs runājam par Sočiem? Artūr, tāda lieta, ja ņem šā gada olimpisko modeli, ja mums ir 58, 56, vai, nu redzēs, beigās, jā. Pirmdien mēs redzēsim galīgo laikam sastāvu. Laikam pirmā ziemas olimpiāda, kur reāli mums varētu būt, jā, tā ļoti, ļoti, teiksim, jā, visa kaluma medaļas. Jā, kāpēc, ja mēs atceramies, jā, Turīnā laikam bija pirmās medaļas otrā brīvās laikā. Jā, jā. Tur mēs, teiksim, Mārtiņu Rubeni atceramies, jā, tad bija Vancouver bija, tur bija divas godalgas, jā, teiksim, divi sudrabi, jā. Nu, es domāju, ka šogad reāli mēs pat varētu visa kalu medaļas, jā. Nu, ja tā analītiski paanalizēja, jā, tad uz ko es lieku, teiksim, cerības, nu, tas ir neapšaubām braļdukuri, kā mēs to visu zinās. Tu arī tāpat. Nu, protams. Braļdukuri, jā. Tāpatās, jā, Melbārās četrinieks, jā. Var izšaut. Nu, tur var brīnum būt dažādi, jā. Nu, Rasar Gujevs, jā, biatlonā, nu, jācer, teiksim, brīnumi arī var notikt. Katrā ziņā Vasiļevs arī šķērpmešanas pasaulē, jā, teiksim, nebija pazīstams nevienam īpaši, jā, lai gan Latvijā, protams, viņi bija pamanījuši, jā. Tāpat kā Igoro Vihrovu zelts Pekinā, ja var, nebija tā, ka ar drošu prognozes braucu. Es domāju, trīs medāliem kabatā būtu jābūt, ja, un visa kaluma, bet varam cerēt uz 4-5. Nē, nu, vēl taši brāļi Šici, ja. Ir brāļi Šici, Mārtiņš Rubenis, kas tur labi brauc. Rubenis arī var izšaut, ja, un viņš meditē, teiksim, kā viņš parasti, kur viņš tur tajā darbojās, ja. Paloņa guņa. Jogā, ja. Tā kā, nu, par ko par hokeju, ja, nu, Mars Vieļais hokejs, protams, ja, nav divu doma, ka karoks ir jānes ozoliņam. Te diskutē, vot, ka vajadzētu tomēr ļaut dukurim un kā. Nu, redziet, te ir dukuri nesīs noslēgumā, jā, viens no dukuriem. Vot viņa noslēgumā jānes, jā. Ozoliņam viennozīmīgi tās ir pēdējās olimpiskās spēles, jo vecums jau tomēr nu, viņš nav vecs manā uzturē, bet nu prieš hokeja viņam tomēr ir viņš jau turīnā teica, jā, ka nespēlēs vairāk spēlēm, gan jau varbūt vēl spēlēs arī. Jā, nu, Hašeks arī vēl 45, 46, jā. Teiksim, jā, augstā līmenī, pietiekuši augstā līmenī aizsargā vārds, ja, bet, nu, Ozoliņam ir jānes šis karoks, ja, un es domāju, olimpiskās komitejas priekšēdētājs arī klausās šo teiksim, uzrunu, ja, un daudz, teiksim, jā. Es domāju, ka uz to arī pamazām virzās notikumi kaut ar atklāti. Nav teiks, kas to darīs, bet tā, es domāju, tā zemapziņā daudzi patur prātā, ka karognesējs būs Sandis Ozoliņš. Ja, par hokeju turnīri, jā, nu. Esmu optimists, vienā pa šobām, bet, nu, jāsaprot ir viens, ja, kad
šajā teiksim, olimpiskajā turnīrā jau ir gods piedalīties. Jā, jo, teiksim, ja mēs analītiski paanalizējam tabulas valstsvienībās, jā, cik ir NHL spēlētāji, mums ir viens, jā, un arī pēdējā vieta praktiski. Bet mums ir seši ar NHL pieredzi vēl jau sastāvā. Nav tā, ka... Teiksim, Girgensons, protams, ir teiksim, kārs pierādīt, ka viņš Buffalo Sabres sastāvā, teiksim, jā, nu viņš ir tomēr, jā, nu, teiksim, varbūt pelnīs pat labāk komandu, jā. Lai gan pie Nolanda viņam neapšaubām ir labāka vieta, kur teiksim, tētiņš tev, kā saka, var pabīdīt tur labs un tā. Labs spēles un tā, laiks, jā, tur viņam ir. Aizkaugunim vajadzīgi, ja neapšaubām. Teiksim, bet ja ņem, teiksim, protams, jā, es priesāšos ar kaut vai ar pirmo maču pret Šveici, ka mēs varēsim, jā, pret Šveici, jā, parādīt brīnus, varbūt vinēt, jā, jo, teiksim, pirmajā mačā, zin kā parasti ir, jā, vienmēr ir tā, ka visi uztraukušies un tā, jā, un tur var arī paņemt to, jā, teiksim, to vinu. Bet tu pavisam, nu, salīdzinoši nesen bija Makao, kur ir pietiekami liela laika starpība, lūk, piemēram, otrais mačs mums ar Čehiem ir 12. Dienā. Čehi būs atbraukuši no Ziemeļamerikas, kur starpība ir 12 stundas pat Sošiem ar Los Angeles. Kā tev liekas, šis te faktors var ietekmēt? Nu, var ietekmēt, bet nu, profesionāli, jā, nu, teiksim, ja profesionāli, jā, un kā mēs zinām, jā, hokejā tomēr veči pieraduši pēc šitādiem laika nu, maiņām. Nu, tiek lielām tomēr, ir viņi 3 stundas šur tur, bet gan nu, 12 operā, stundas. Gan operā, es man Meksikā bija atdzied, ja bija, teiksim, kurā tur gadā, jā, 9-8 gadu apakaļ, jā, bija pēc Latvijas laika 3:30, jā, un tā vai tā nācās dziedāt, jā, un varbūt pat labāk, teiksim, jā, rezonēja. Nekā tas varētu būt, jā, normālā laikā, tā kā Latvijā, tā kā, nē, nu, profesionālam ir jābūt gatavam vienmēr, tā kā es saku, augsto do paņemt, ja nakts vidū pieceļās, jā, un ieblēž augsto do, saprot, jā, nakts vidū tev jābūt gatavam ir, tā kā, Mārtiņam Šicelam, viņš vēl tagad vada, Kastrof medicīnas centrs, viņam jābūt gatavam palīdzēt ar helikopteru aizbraukt uz Balvijam, paņemt, teiksim, cietušo, un nogādāt, jā, teiksim, jā, labākajā, medicīnas iestādē. Nu jā, bet organisms ir organisms, un reizēm organisms nu, varam, arī... Es jau ļoti ceru uz tiem hokejistiem, jā, tāpēc, ka mēs, teiksim, visi ceram uz ļoti daudzām medaļām, jo es saku, es analītis domāju, nevienu gadu nav bijis tik daudz medaļu pretendīt tieši Ziemas olimpiādē, jā, kā tas ir šogad, jo teiksim, tie neatkarīgās, otrās neatkarīgās Latvijas bērni, kas ir tagad, ja mēs atceramies, tu taču atceries, Artūri, jā, 90. Jā. Gada grūti gāja, neviena medaļa nebija, bet tas tur bija pat tu nebija. Padomju sporta mantojums. Nu jā, tagad... vasarā tur tomēr bija varbūt vairāk kaut kāds, teiksim, momenti, kad varēja to medaļu, to godalu dabūt, jā, bet, nu, labi, nu, jaunākās paudzes varbūt līdzjūtē varbūt neatceras, ka Vitālijs Samoilovs mums ir olimpiskais čempions PSRS laikā. Viņš gan hokeja laukumā neizgāja nevienu minūtu. Nē, laukumā bet... varbūt izgāja, bet iesildīšanās. Jā. Bet viņš ir olimpiskais čempions, jā. Un ziemā mums ir olimpiskais čempions, nu, nerunāsim par teiksim, bobslīsiem, jā, kuri, teiksim. Man pavisam cits jautājums. Tev būs zināmas problēmas laikam sekot līdz olimpiskajām spēlēm. Pasakojot līdzi pēdējām informācijām presē. Nu, man vienmēr ir bijis tā, ka ļoti daudz ko darīt ir, ja? Tagad operā, es vēl gribu piezīmēt, iestudēju arī jaunā komponijas Krista Pēzersona operu par šahu. Par šahu, ja? Jā. Tā kā es agrāk jau esmu uzsvērts, ka man patīk ne tikai kā vidējiem latvietim hokejs, ja, un basketbols, ja man patīk ļoti daudz sporta veidu paukošanu, arī šaks un dambret, ja? Ļoti labi atceros, kā Andrejko, ja, nu es gan to atceros tikai pēc grāmatām, ja, kā viņš šeit bija pasaules čempions, ja, un ļoti neiedzīgā nāvē gāja bojā, bet šeit ir opera par šahu. Ja. Mihails Stals, bet ja, Viņieks, slavenā tas partija. Tas ir riešīgi, tiek restaurēti, teiksim, 60. Gadu partija, ja, ar Mihails, bet Viņieks, Mihails Stals, kurā Mihails Stals, toreiz būdams jauns puika, ja, vēl teiksim, ja, negaidīti, teiksim, sensacionāli pat varētu teikt, ja. Tā kā sporta centrā patīk rakstīt pāraksta vēsturi, 5 reizes, ja, tur Ernests Gulbis pāraksta vēsturi, Rīgas Dinamo pāraksta vēsturi, ja, pārakstīja vēsturi 62. Gadā, ja, vai 63. Kurā tur bija, ja, vienas to kaut, un pieveica, ja, Mihaila Batviņik, un par to jaunais un ļoti talentīgais komponists, ja, Kristaps Petersons ir uzrakstījis operu, un paldies, kad viena loma paredzēta man, ja. Petras Jants, Keres. Tur ir, teiksim, koņ. Krievvalodā notiek izrādi, jā. Viņi, teiksim, tā kā partija notiek krievvalodā, jā. Nu, teiksim, tur toreiz viss notiek, jā. Tad, teiksim, krievvalodā koņ, jā. Un tur ir pietekuši daudz ko dziedāt, jā. Un man tiešām kā... Zirgs jau ir ārkārtīgi nozīmīga figūra šāda spēlē. Es gan eju bojā.
Nu, tur vidū, jā. Nosit tevi, jā. jā. Bet cerams, ka nav bandinieks. Bet tur libretā, ja, kurš man tieši nogalina, bet dziedamies, ir ko dziedāt, jā, un baigi forši būt, jā, fanam, jā, sporta fanam, jā, un pārstāvēt sportu, un arī, teiksim, piedalīties šī vēsturiskā momenta, jo mums Latvijā par fizisko kultūru vispār un par sportu jau nav bijis, nemaz neviena operatā īsti, jā. Dažas ja, filmas ir bijušas, bet... Eolik savulaik, jā, tur par TTT dziedāja, par zelta meitenēm, jā, teiksim, un tā tālāk, jā. Par Eiroviziju neapšaubām. Eirovizija ar grupu Macho Boys, ja es piedalos jau otru reizi, jo teiksim, ļoti daudz atcerēsies. Jautrie zēni bijāt. Jā. Pirms diviem gadiem mēs gandrīz jau novinējām, toreiz aizbrauc Anne-Marie. Ja mēs uzvarējām pirmo pusfināli ar dziesmu Music Thief. Ja. Tādēļ arī mūs dēvēja par tiem savsiem muzikas zagņiem, ja, vai kā tur var. Un lai gan nekas nebija nozakts. Ja. Finālā lielajā mēs dabūjām trešo vietu toreiz, jā, Ventspilī. Lai gan līdzu te balsojumu, nu mēs bijām pirmie, tur gan es tagad negribu vecajos vestīt, teiksim... Skatīsimies uz šogad. Iet iekšā, kā tur bija. Pusfināls 2. Februārī, es saprotu. Jā, 2. Februārī, numurs 3, Macho Boys, jā, I Need a Solo Twin, jā, par mīlestības dziesmu, jā, tā kā brīnišķīga melodija, arī būs šovs, jau Macho Boys bez šova nav iedomājums, ir uzrunāts... 5 jautrie zēni, jā? Jā, jau Makao es uzrunāju pazīstamo koreogrāfu, kurš arī bija līdz viesrādēs, jā, Agra Daļņēviča, jā, teiksim, ievadījām sarunas, viņš piekrita, jā, teiksim... Meitenes arī būs? Nu... Ir virkni noslēpumi, jā, lai paliek labāk, jā, intrigi, jā, tā kā tas ir, teiksim, nu, man jau patīk, teiksim, visu nekad neatklāt, jā, bet katrā ziņā dziesma ir interesanti, jā, un kāpēc mēs piedalāmies, es esmu universāls cilvēks, man patīk daudz ko darīt, jā. Bet tur tas sportiskais azarts arī ir neapšaubām, jo tas ir konkurss, nevis vienkārši, jā. Nē, nu, neapšaubām, jā, nu, es teikšu, tā man tur ir vienkārši operas, teiksim, jā. Divu teikumu operas balsī, ja, un šajā gadījumā, ja komponists, paldies, ka viņš ir uzrakstījis, viņš toreiz viņam ļoti iepatikās, ja, kad teiksim, ja, iepriekšējā Eirovīzijas konkursā, nu, teiksim, forši draudzīgs kolektīvs, ja, kādēļ nepiedalīties galā, ja, nu, tas tā kā, es arī galda hokeja turnīrā piedalos, ja, un es, teiksim, vinnējis vienu otru tādu diezgan, kas ir pat reitingā, jā, un arī, nu, par badmintonu mēs, protams, visi zinām, jā, kad joprojām mačos piedalos, jā, un tā. Uzdevums ir olimpiskais trīnieks, uzvara, saka, nav ko piedalīties konkursē, nesapņa par uzvaru un aizbraukšanu uz finālu. Viennozīmīgi, nē, nu, finālā vajadzētu lielajā tikt šai Macho Boys dziesmai, jā, kā tālāk rādīs, ļoti daudz no šov ir atkarīgs, jā, tā kā balsojam, jā, Pēkšņi tiks uz finālu, trausēs skatīties olimpiskās spēles, tiks uz lielo finālu, vispār būs grūti savienot visas hobijas, pamatdarbus un Artur, tā tālāk. Artur, nu šo pats zini, pie mūsdienu tehnoloģijām, tu arī tagad vien lats vēro Austrālijas Open, jā? Atklāsim, viņš, publika nemaz to nezinu, viņš tagad vēro, kā Austrālija Open, jā, spēlē, jā, tieši arī, tu pats zini, ka mūsdienu tehnoloģijas ļauj, jā, fanot līdzi arī, es nezinu, vilcienā, lidmašīnā, teiksim, jā, gultā, es nezinu, visu kaut kur. Un mācīties libretus un dziesmas un tā kā, nē, nu... Vilcienā arī jums dziedi kādreiz, ja pēkšņi nonāc tā, vai tā dungo tikai, zin, pie nu, sevis? Nu, pēdējā reizā vilcienā laikam no Maskavas brauc, jā, tad teiksim, jā, kupijā tur jau nav problēmas, aiztais ciet, jā, viesurādies, ka mēs Maskavā bijām, jā, aiztais ciet šito kupējas durs, jā, un dzied tikai, jā, nu, tur jau. Nu, skaidrs, tā kā atliek novēlēt, lai sekmīgs iestudējums, lai zirgs pēc iespējas ilgāk noturas uz galdiņa, lai pavisam sekmīgs ir Eirovīzijas performance, vismaz fināls, ja ne pat Grand Prix. Pat Grand Prix es novēlētu, jo es iepriekšējā reizē tieši pa jums arī balsoju. Un savukārt mūsu olimpiešiem veltīsim, novēlēsim lielas sekmes, lai tie tev vēl papildu. Foršās emocijas rada, jo kā fanam tas var būt labāks kā savējo uzvaras. Jā, tiešām veiksmi olimpiešiem Soču olimpiādē. Jo, tiešām, jo vairāk medaļu, jo mūs vairāk gandarījumi un labāka dzīve un labāka pašsajūta. Darba prieks, jā, un garsaugs. Paldies, ka atnāci. Paldies, jā.